Laba skaņa var radīt jaunu un skaistu niansēm bagātu pasauli. Par to pārliecināts kultīcnieks Artis Reimans. Bērnībā dzimuša mīlestība uz mūziku un tās skanējumu nu viņam izdevies īstenot savā uzņēmumā, veidojot skandas. Viņa darbu novērtējuši kultīcnieki, nominējot konkursam Kuldīgas novada uzņēmēja gada balva kā vienu no labākajiem amatniekiem. Pie Arta Reimaņa ciemojās Skrundas televīzija. Un aizver acis, un viņi būs šeit. Un to ar galvu paregulēt, ja viņi nav tieši vidū, tad galva nav centrā, pa labi vai pa kreisi, un mainās bišķiņ tad. Kuldīcnieks Artis Reimans vienu pēc otra savā skandu iepazīšanas istabā liek dažādas skaņdarbus un aicina tos baudīt ar aizvērtām acīm. Skaņa ir tik niansēta un dzidra, ka redzēt nemaz nevajag, lai uzburtu pilnīgu ainu. Un šķiet, ka mūziķi te pat ir ar roku aizsniedzami. Tas ir bijis viens no Arta sapņiem – izveidot tādas skaņas iekārtas, kas ir skaņas garda. Sapnis. Ceļš uz to gan bijis ilgs. Pieredze sākt krāt, strādājot apskaņošanas uzņēmumā. Šis aizsākās tā kā alternatīva, dēļ tā, ka lielākoties visas skaņas sistēmas, kas ir veiklos nopērkams, tieši apskaņošanai. Vai nu Ķīnā ražots, ko mēs uzreiz saprotam, ko tas nozīmē, vai arī ļoti, ļoti dārgs. Ikdienā saskaroties ar skaņas tēmu, mēs sapratām, ka mēs negribam strādāt nekvalitatīvu, bet strādāt ļoti kvalitatīvi mēs nevaram atļauties fiziski. Pa lēnām mēs sākām būvēt paši. Nu, paralēli apskaņotāju darbam Artis sadarbojoties ar citiem uzņēmumiem, specializējas tieši high-end mājas akustikas izgatavošanā. Katra skanda ir roku darbs. Artis neslēpj, daudz laika aizņem piemērotāko skaļruņu atrašanu internetā, jo gluži kā mozaīkas veidošanā visām detaļām jābūt saskaņotām, tikai tad būs īstā skaņa. Mēs izstrādājam no sākuma datorā trīsdimensionāls rasējums, tad tiek pasūtīts prototips. Prototips pusgadu tiek klausīts, lai tieši noslīpēts līdz pēdējām, un tad mums ir sadarbība cēsīs ar augstas klases galvniecību, kur cilvēks mums uztais jau to tādā skaistā dizainā noslīpēts līdz pēdējām. Ar klavieru laku, tā teikt. Paši izgatavotas skandas Artis izmanto arī apskaņotāja darbā. Viņš neslēp, ka ikdienā būt par uzņēmēju nevienmēr ir viegli, tomēr viņš cenšoties domāt pozitīvi. Arta darbu ir pamanīt arī kuldīdznieki, uzņēmēja gada balvai nominējot pie labākajiem amatniekiem, saņemts arī citas atzinības. Arī tas palīdz, saka Artis, un ir apņēmības pilns savu uzņēmumu Silvernaut paplašināt ar darbinieku skaitu, lai darbu varētu padarīt ātrāk. Ilvene Feldalāns Peršavits, Skrundas televīzija.